Nu, ko, draugi? Jā, tiešām Linards jau vakar iezīmēja un Indulis to vēlreiz akcentēja, ka Romas impērijā bija piedzimusi kāda ideja. Ideja, kas bija kādu laiku vēl pietiekami trausla. Ideja, kuras eksistence nebija pašsaprotama, un ideja, kuras dzīvot spēja, lūk, piemēram, Jāņa atklāsmes autoram, nelikās pašsaprotama. Viņam likās, ka šī pestīšanas ideja ir jāizstāv, par to, tā sakot, ir jāpacīnās, tas nav tik vienkārši. Un mēs redzam Jāņa atklāsmes grāmatu kā tādu dramatisma un kaislību pilnu cīņu, kā jau mans kolēģis teica, ap šo ideju, cik viegli to var pazaudēt, cik dažādi spēki to spēj apdraudēt. Un šī ideja bija par pestīšanu. Romas impērijā bija piedzimusi jauna, līdz tam, es uzdrošināšos sacīt, nedzirdēta ideja, tādā veidā nedzirdēta, kā Jēzus to iemiesoja, ideja par pestīšanu. Bet cik daudziem no mums, tā liekot roku uz sirds, ir skaidrs, par ko ir runa? Vai jums nav kādreiz gadījies tā, ka jūs lietojat kristīgus jēdzienus un terminus, tā it kā tie būtu pašsaprotami, bet tad, kad jums ir tā kādam jāpastāst vai jāiedziļinās, tad izrādās nemaz tik skaidra tā lieta nav. Ir kādreiz tā gadījies. Man kā mācītājam tā gadās un ir gadījies. Un es atceros vienu pavisam nesenu sarunu ar kādu vīrieti, iespējams kvalificētos līdzīgi kā tajā lasījumā svētbrīdī, pietiekami jauns, veiksmīgs cilvēks. Dažādu iemeslu dēļ grib nokristīties, iesvētīties, apgūst iesvētas mācības materiālu. Mēs ar viņu tiekamies individuāli, pārunājam to, ko viņš tur ir lasījis un sapratis. Un vienā reizē mums ir saruna par Jēzu Kristu. Un es viņam jautāju, nu kas viņš ir? Kāpēc viņš ir? Un šis cilvēks mēģina tā pārliecinoši stāstīt un citu starpā lieto tādus jēdzienus kā Dieva dēls un tā. Un es viņu tajā mirkli apstādinu un saku, labi, pasakiet man, ko nozīmē Dieva dēls? Kāpēc Jēzus ir Dieva dēls? Kāpēc Bībele, piemēram, nerunā par viņu kā par Dieva brāli vai Dieva draugu? Vai Dieva čomu, vai vienalga, lai kas tas būtu. Kāpēc Dieva dēls? Vai tad dēlam ir arī meitas varbūt? Vai Dievam varbūt ir dēli, un šis ir viens no? Un pēkšņi tas cilvēks saprot, ka viņš patiesībā neko nesaprot. Viņš lieto it kā ļoti pašsaprotami šo jēdzienu Dieva dēls, lai gan viņš pats mirkli vēlāk atzīst, ka esot iedzīts stūrī. Ka viņš īstenībā nezina, kas ir saturs šim vārdu salikumam, Dieva dēls. Un man ir aizdomas, ka ar jēdzienu pestīšana ir ļoti līdzīgi. Mēs kristīgajā baznīcā, mūsu draudzē un tā, mēs runājam par pestīšanu, par glābšanu, mēs runājam par to, ka Jēzus ir glābējs un pestītājs. Bet ko pestīšana jeb glābšana reāli nozīmē? Kas tas tāds ir? Uz kuru cilvēka pieredzes sfēru tas attiecas? Fizisko, emocionālo, intelektuālo, garīgo? Ja runa ir piemēram par mūsu eksistences garīgo aspektu vai pārējām mūsu
dzīves izpausmēm pestīšana nav vajadzīga? Vai, piemēram, uz kuru posmu, uz kuru laika posmu pestīšana attiecas? Vai runa ir par to, kas ar mums notiks pēc nāves? Un gluži kā mēs nu pat pēdējā dziesmā dziedājām, tur pēc nāves mūs gaida mājas kaut kur. A ko iesākt ar savu dzīvi līdz nāves brīdim? Vai pestīšana, ja to noformulē tā negatīvi, vai tas nozīmē nenonākt ellē? Vai, ja to noformulē pozitīvi, vai pestīšana nozīmē nokļūt debesīs? Bet ko nozīmē elles un debesu pieredze tādā gadījumā? Jā, ko nozīmē, ka Jēzus ir cilvēku glābējs? Vai mēs esam kaut kādā veidā pazuduši, bezpalīdzīgi, ka mūs būtu jāglābi kādam? No kā mūs būtu jāglābi? Kādā veidā šī glābšana notiek? Un beigās, kā es varu zināt vispār, vai es esmu, vai neesmu izglābts, vai atpestīts? Es domāju, ka tie visi ir patiesībā ļoti nopietni jautājumi, uz kuriem, manuprāt, vienā brīdī ir katram jāatrod atbildes, jo Bībele ļoti daudz runā par pestīšanu. Simtos vietās un simtos rakstuvietu ir šis jēdziens pestīšana minēts. Pat tikai šis vārds vien, glābšana, pestīšana, glābt un pestīt, nemaz nerunājot par tādiem jēdzieniem kā mūžīgā dzīvība vai Dieva valstība vai debesu valstība, par to ir faktiski viss Bībeles stāsts. Un par to, kā jau mēs to dzirdējām, patiesībā ir arī Jāņa atklāsums grāmatas stāsts. Bet kas ir pestīšana? Ja mēs apzināmies sevi kā ticīgus cilvēkus, kā kristīgus cilvēkus, vietā droši vien būtu jautājums, kādēļ mēs ticam? Kādēļ mums tas ir nepieciešams? Kam tā rezultātā mūsu dzīvē ir jānotiek? Ko tas maina? Vai es esmu ticīgs, vai es neesmu ticīgs? Vai ir kāda atšķirība manā dzīvē? Un es domāju, ka atbildi uz to, kāpēc mēs ticam, mēs atrodam apustuļu Pēteru pirmajā vēstulē. Un pirmajā Pētera vēstulē, pirmajā nodaļā, ir rakstīts, ka ticības piepildījums ir dvēseles pestīšana. Citiem vārdiem mēs ticam, lai piedzīvotu dvēseles pestīšanu, lai iemantotu dvēseles pestīšanu. Ļoti skaidrs uzstādījums. Būt ticīgam cilvēkam, būt par kristīgu cilvēku nozīmē gribēt, censties vai piedzīvot savas dvēseles pestīšanu. Vispārējais ir tādi blakus efekti. Atkal mēs redzam, cik pestīšana ir centrāla lieta. Tajā, kāpēc mēs uzdrošināmies sacīt, ka mēs esam kristīgi cilvēki. Tātad dvēseles pestīšana. Bet kā ir ar miesu? Kā ir ar garu? Vai tiem pestīšana nav nepieciešama? Redziet, vārds dvēsele grieķu valodā nozīmē arī dzīvība. Mana dzīvība, mana dzīve. Un kā mēs vēlāk redzēsim, runa varētu varbūt patiešām būt par cilvēku pestīšanu visā viņa veselumā. Ne tikai viens šaurs aspekts no manas dzīves, kāds dvēseliskais aspekts, bet visas manas dzīves pestīšana. Un varbūt pat ne tikai individuālā nozīmē, ka man rūp manas dzīves pestīšana, bet pestīšana ir kaut kas,
kas skar mūs visus. Un tas pats tajā pašā pirmajā Pētera vēstulē mēs lasam redzi šo pestīšanu jau meklēja un to pētīja pravieši. Un to pašu jums tagad pauž prieka vēsts sludinātāja svētajā garā, kas no debesīm sūtīts. Tātad tas ir kaut kas, kas cilvēks nodarbinājis ir gadus simtiem tūkstošiem ilgi jau pirms vispār Pētera un apustuļiem un Jēzus. Un Pēters saka, nu, tagad mēs turpinam ar to nodarboties. Un tas mums atklājas aizvien skaidrāk un skaidrāk. Dvēseles pestīšana tā nav tikai tāda cilvēka izjūta. Nu, ka es gribu, lai kaut kas ir citādāk. Es gribu kaut kādu citādāku stāvokli savā dzīvē panākt. Dvēseles pestīšana izrādās, saskaņā ar Bībeli, saskaņā ar jauno derību, ir Dieva nodoms pie mūsu dzīves. Tas ir kaut kas, ko Dievs labprāt gribētu pie mums redzēt. Apostols Pāvils pirmajā vēstulē Tesaloniķiešiem raksta, apliksim sev ticības un mīlestības bruņas un cerību uz pestīšanu apvilksim kā bruņu cepuri. Jo Dievs mūs nav nolicis dusmībai, bet gan lai mēs iegūtu pestīšanu ar mūsu kungu Jēzu Kristu. Un kādi varbūt atcerās pirmajā Timoteja vēstulē rakstīto, ka Dievs grib, lai visi cilvēki tiktu glābti. Tātad tas ir kaut kas, ko Dievs gribētu redzēt notiekam pie katra cilvēka šajā pasaulē. Un jaunā derība pauž pārliecību, ka pestīšana kaut kādā īpašā veidā ir saistīta ar Jēzus personu. Atcerieties, ieraudzījis jaundzimušo Jēzu atnest uz templi, kāds vīrs vārdā Simeons saka, tagad atlaid, kungs, savu kalpu mierā, kā tu esi sacījis, jo manas acis ir redzējušas tavu pestīšanu, ko tu esi sataisījis visu tautu priekšā, gaismu, kas atklāsies pagāniem un godību Izrēlam, tavai tautai. Viņš skatās uz jaundzimušo Jēzu un saka, esot redzējis pestīšanu. Un apustuļu darbu grāmatā Pēteris arī ļoti skaidri saka, nav pestīšanas nevienā citā, nedz cits vārds zem debes ir cilvēkiem dots, kurā mums lēmta pestīšana. Nav pestīšanas nevienā citā. Te gan es uzreiz gribu piebilst, ka Pēteris šeit nepauž tādu absolūtu, universālu, filozofisku patiesību. Bet viņš polemizē tajā brīdī ar priesteriem un rakstu mācītājiem, uzsvērdams, ka vecās derības pravietojumi par Mesiju ir īstenojušies tieši Jēzu no Nāceretes. Viņš runā par pestīšanu mums. Nav pestīšanas nevienā citā, ne cits vārds zem debesis ir cilvēkiem dots, kurā mums lemta pestīšana. Mums, jūdiem. Un te atcerēsimies manu kolēģi Linarda, iezīmēto līniju, kur Pēters pārstāv to kristietību vai tos Jēzus sekotājus, kuri ir jūdu izcelsmes. Šeit tas ļoti labi parādās. Un tikai vēlāk, lūk, Pāvils par pestīšanu un Kristu kā pestītāju runās plašākā kontekstā, ne jūdu kontekstā. Un tāpēc, kā jau Linards arī sacīja, tāpēc mēs arī šodien varam šeit sēdēt. Jo tā pestīšanas ideja tiek attiecināta lūk uz mums visiem, uz visiem cilvēkiem visā pasaulē. Bet pirmajā kristīgās kopienas pieredzē, īpaši vecās derības apsolījuma kontekstā, pestīšana pavisam noteikti bija saistīta ar Jēzus personu. Un Pāvils vēstulē romiešiem to ļoti skaidri saka, ja tu ar savu muti apliecināsi Jēzu par kungu, un savā sirdī ticēs, ka Dievs viņu uzmodinājis no mirušajiem, tu tiksi glābts.
Tātad, kas ir pestīšana? Pestīšana ir kaut kas, kas ir noticis. Tas ir fakts. Pestīšana vienlaikus ir process. Un pestīšana vienlaikus ir gala mērķis. Tas ir viss trīs kopā. Tas ir kaut kas, kas jau ir realizējies. Tas ir kaut kas, kas vēl ir procesā pie katra no mums. Un tas ir kaut kas, uz ko mēs vēl tikai ejam. Piemēram, vēstulē Kolosiešiem Pāvils par pestīšanu runā kā par notikušu faktu. Kolosiešu pirmajā nodaļā viņš raksta, mēs pateicamies Tēvam, kas mūs izrāva no tumsas varas un ieveda sava mīļotā dēla valstībā. Tas ir noticis. Paldies Dievam, ka viņš mūs izrāva no tumsas varas un ieveda sava mīļotā dēla valstībā. Vienlaikus vēstulē romiešiem Pāvils raksta 13. Nodaļā, ka pestīšana mums tagad ir tuvāk nekā toreiz, kad sākām ticēt. Tad te ir kaut kāda virzība, te ir kaut kāda kustība, ir kaut kāds iesākums, kur mēs tikai sākam ticēt, un tad mēs lēnām pamazām ejam uz priekšu, un pestīšana pie mums notiek kā process, tā atklājas aizvien vairāk un vairāk. Tātad cilvēka dvēseles pestīšana nenotiek tā, hops, uzreiz, vismaz no cilvēka perspektīvas raugoties. Tas ir process, tā ir pieredze, kas norisinās reālajā laikā mūsu dzīvē. Un arī pirmajā Pētera vēstulē mēs lasām pamudinājumu, kā nu pat piedzimuši bērni, alkstiet pēc garīgā tīrā piena, lai to baudot, jūs kļūtu pieauguši pestīšanai. Tātad ir kaut kāda garīga barība, kuru mēs baudam, un to baudot mēs lēnām kļūstam pieaugušāki. Ko nozīmē kļūt pieaugušākiem? Nu, nezinu, nobriedušāki, gatavāki, tuvāki pestīšanai. Tātad, viņš saka, lietojiet šo garīgo barību, kļūstiet pieaugušāki, nobriedušāki, tuvāki pestīšanai. Savukārt, Jēzus, atcerēsimies, ir tāda epizode jaunajā derībā, kur viņš iet, un tur kā jau parasti ap viņu ļoti daudz cilvēku, un tur ir kāds muitnieks, Caķejs, jeb jaunajā tulkojumā Zakhaja vārdā. Viņš tāds īs auguma, viņš īsti nevar redzēt, kas tur notiek, un tad viņš tur tā lēkā, tad viņam apnīk, tad viņš uzrāpjas kokā, un Jēzus iet garām tam kokam un uzrunā viņu, un viņa nonāk pie viņa mājās, Jēzus saka, es gribu iegriezties pie tevis, un vienā brīdī Jēzus tur Caķeja namā saka šādus vārdus. Šodien šim namam pestīšana ir notikusi. Jo arī šis ir Abrahāma dēls, jo cilvēka dēls ir nācis, lai meklētu un glābtu pazudušo. Un te pamanīsim, ka Jēzus attiecībā uz Caķeju par pestīšanu runā kā tikko notikušu. Tikko mūsu acu priekšā notika pestīšana. Un turklāt attiecībā ne tikai uz Caķeju pašu, bet attiecībā uz visu viņa namu, uz visu viņa saimi. Jēzus saka, redziet, nu pat viss šis nams, visi šie cilvēki piedzīvoja pestīšanu. Mēs tur neredzētu neko, tur vienkārši sanākuši cilvēki kopā. Tur Jēzus atnāca pie viņiem, tāpēc, ka Caķejs viņu uzaicināja. Bet tā trešā nians tur ir iespējams pastāv zināma saikne. Starp to Jēzus pasludinājumu, ka te ir notikusi pestīšana, un atcerties tur Caķejs pauda pirms tam tādu apņemšanos, ka viņš atmaksāšot cilvēkiem netaisni atņemtos līdzekļus. Viņš bija muitnieks, viņš ne tikai iekasēja tur to, ko pienācās, bet dažkārt sev pa virsu, kā jau tas mēdz notikt ar cilvēkiem, kas nonāk ietekmīgās
pozīcijās viņi kaut kā pamanās, arī priekš sevis kaut ko tur sadabūt. Un kolēģis lasīja svētbrīdī šo rakstu vietu par bagāto jaunekli, kurš arī tā kā ilgojās pēc pestīšanas, un Jēzus viņam teica, pārdod visu, kas tev ir, izdal nabagiem to visu un nāc man līdzi. Varbūt tas ir, kas mums ir jādara. Varbūt tas ir tas veids, kā pestīšana tiek iemantot. Mums vēl būs iespēja visu atdot šajā nometnē. Labi. Bet jūdiem, arī jūdiem Jēzus vienā brīdī sacīja, nāk stunda, un tā ir jau tagad. Kad mirušie dzirdēs Dieva dēla balsi, un tie, kas būs dzirdējuši, dzīvos. Tagad, viņš saka. Nu, tagad šajā pašā brīdī, kad es runāju, tā stunda ir klāt. Mirušie dzirdēs Dieva dēla balsi un piedzīvos pestīšanu. Tātad pestīšana ir it kā jau noticis fakts, vienlaiks process un vienlaiks galamērķis, kam pretī mēs virzāmies. Un Jēzus ir pestītājs. Bet joprojām nav īsti skaidrs, manuprāt, kas ir pestīšana. Un redziet, Jēzus pats sacīja, un mēs varam lasīt jaunajā derībā, ka cilvēka dēls, un ar to viņš domāja pats sevi, cilvēka dēls ir nācis glābt, nu, jeb pestīt. Un tas grieķu vārds sozo nozīmē ne tikai izglābt, bet arī dziedināt, darīt veselu, darīt pilnīgu, darīt viengabalainu. To, kas ir sabrucis, izjucis, sašķēlies, to padarīt atkal viengabalainu, to padarīt veselu. To nozīmē arī šis vārds. Un interesanti, ka Bībele par pestīšanu jeb glābšanu patiesībā runā ļoti dažādās situācijās un ļoti dažādos tēlos. Tas bibliskais priekšstats par pestīšanu ir ļoti plašs un piesātināts. Īstenībā ir tādi vairāki lieli tēli, kuri tiek izmantoti, lai aprakstītu pestīšanu. Bet nevienā brīdī nav, tā sakot, nu, ļoti skaidriem vārdiem pateikts, pestīšana ir tas un tas. Tie vienmēr ir lieli tēli, kuri tiek lietoti, lai pestīšanu aprakstītu. Ir tādi divi lielie priekšstati par pestīšanu, kurus mēs atrodam jaunajā derībā, un tie nāk no vecās derības notikumiem. Tas viens ir iziešana no Ēģiptes. Es domāju, ka lielākā daļa zina, par ko ir runa. Iziešana no Ēģiptes, tātad ebreji ir vergi vairākus gadsimtus Ēģiptē, kā jau vergiem, viņiem tā tur arī klājas. Un tad nāk Mozus un dažādu dramatisku pārdzīvojumu peripētiju rezultātā viņi nokļūst brīvībā, viņi izlaužas no verdzības un kļūst par brīviem cilvēkiem. Saskaņā ar šo priekšstatu pestīšana ir atbrīvošana. Atbrīvošana no verdzības, atbrīvošanās no važām, sociālā nozīmē, ekonomiskā nozīmē, politiskā nozīmē un reliģiskā nozīmē. Ebreji ne tikai atbrīvojas no važām sociālā, ekonomiskā, politiskā nozīmē, bet arī reliģiskā nozīmē, jo viņi izlaužas brīvībā un beidzot viņi drīkst pielūgt paši savu Dievu. Tātad atbrīvošanās šī vārda visplašākajā nozīmē
Tas ir galvā cilvēkiem tolaik, kad viņi domā par pestīšanu. Un tieši uz šo atbrīvošanās pieredzi balstījās bauslības morālais imperatīvs attiecībā uz tiem, kuri atrodas vājākās pozīcijās. Atcerieties, vecajā derībā bauslībā ļoti daudz tiek runāts par atraitnēm, bāreņiem, strādniekiem, svešiniekiem, visi tie cilvēki, kuri atrodas vājākās pozīcijās nekā caurmēra cilvēki. Un pret tiem cilvēkiem ir jātiec īpaši saudzīgi. Kāpēc? 5. Mozes grāmatā mēs lasām, Dievs saka, atceries, ka tu biji vergs Ēģiptē, un kungs tavs Dievs tevi no turienes ir izpircis. Tādēļ es tev pavēlu visu šo ievērot. Visi šie baušļi, visas šīs attiecības savā starpā. Lai jums ir prātā, kā jūs agrāk dzīvojāt. Lai jums ir prātā, kā jūs pazemoja, kādos apstākļos, kādā verdzībā jūs atradāties. Tagad, kad jūs esat brīvībā, nedariet tā, kā tas jums bija agrāk. Mācieties dzīvot citādāk savā starpā. Atceries, tu biji vergs, tu pats biji vergs, tu zini, ko tas nozīmē, ka tev dara pāri. Mācies dzīvot tā, ka tu nedari pāri. Tu biji vergs, tu zini, ko nozīmē, ka tevi paverdzina, savažo tevi. Mācies dzīvot tā, ka tu nepaverdzini citus, nesasaisti citus. Atbrīvo viņus, palīdzi viņiem. Tas ir tāds viens ļoti liels priekšstats un tēls par pestīšanu. Otrs lielais tēls ir Babilonijas trimda. Babilonijas trimda, tātad lielā Babilonijas impērija, iekaro mazo Jūdas un Izraela valstiņas un okupē tās un pārņem visu un izsūta vienu lielu daļu cilvēkus trimdā uz Babiloniju. Un pēc 70 gadiem lielā Babilonijas impērija krīt un cilvēkiem ir iespēja atgriezties atpakaļ mājās. Un šeit ir tas otrs lielais priekšstats. Glābšana kā iespēja atgriezties mājās. Kā iespēja atgriezties dzimtenē. Pēc pārdzīvotas okupācijas, izsūtīšanas, trimdā pavadītiem gadiem, tālumā, svešumā, tu esi dzīvojis, kaut kā mēģinājis izdzīvot, kaut kā mocījies, atsvešināts no visa tā, kas ir tavas dzīves pamati, beidzot tev ir iespēja atgriezties atpakaļ mājās. Tātad pēc Babilonijas trimdas, pēc Babilonijas impērijas sabrukuma ir iespēja atgriezties, atkal dzīvot mierā, veidot stabilu un prognozējumu dzīvi. Tas ir apmēram tā kā, lūk, lietus šobrīd sāk līt. Nu labi, ja tas ir vienreiz, bet ja visas nometnes laikā, te līs, te nelīs, te līs, te nelīs, tu nekad nevar zināt, ko vilkt mugurā, kur sēdēt, kas tagad notiksies. Un vienkārši stress. Un tad iedomājieties, sāk spīdēt saule. Nu tā kā pestīšana bez mazvai. Nu tā, ka tu beidzot būs miers. Nu, beidzot, nevajadzēs tur visu laiku mocīties, staigāt ar tiem lietussargiem, ar tām plēvēm, ar visu to, beidzot būs stabilitāte, prognozējumība, skaidrs, tu varēsi sauļoties, gulēt zālītē, kur tu gribēsi darīt, ko tu gribēsi. Savukārt, psalmos ir daudz runāts par pestīšanu kā par izglābšanos no briesmām, no bojājies, no iznīcības. Tātad ir bijis kaut kāds apdraudējums,
un tu esi izglābies par mata tiesu. Un ne tikai individuālā nozīmē, bet arī kolektīvā nozīmē. Mēs izglābāmies, mums draudēja nāve, mums draudēja iznīcība, bet mēs izglābāmies. Nu lūk, šie tādi daži ļoti lieli, ļoti spilgti, ļoti fundamentāli tēli, par kuriem visiem bija viss skaidrs, ko tie nozīmē. Šie tēli kaut ko pasaka par pestīšanu. Un līdz ar to, tātad vismaz vecās derības kontekstā pestīšana nozīmē tāda veida pārmaiņas, tāda veida atjaunošanos, kas ved pretī jaunai dzīvei, kas ved pretī jaunām iespējām, dzīvot citādāk nekā līdz šim. Un tas attiec uz visu plašo cilvēka dzīves pieredzi – fizisko, emocionālo, intelektuālo, reliģisko, sociālo, politisko, gan individuālā, gan kolektīvā nozīmē. Pestīšana nozīmē tāda veida pārmaiņas mūsos un ap mums pasaulē, kas ārēji rezultējas brīvā, taisnīgā un mierīgā sadzīvošanā citam ar citu. Tāda ir izjūta par pestīšanu. Jaunajā derībā Jēzus darbošanās ienes dažus papildus aspektus šajā izpratnē par pestīšanu. Jūs zinat, jaunā derība daudz raksta par dažādu veidu dziedināšanām, kuras piedzīvo tur cilvēki. Bet šīs dažādās dziedināšanas apraksti ir nevis vienkārši tādi medicīniskas terapijas apraksti, tādi medicīniski gadījumi, bet atkal tie ir tēli, kuru uzdevums ir padziļināt pestīšanas pieredzi un izpratni. Padziļināt, jau tā tos it kā skaidros priekšstatus vēl padziļināt. Bet pats galvenais šo dziedināšanas stāstu uzdevums ir apliecināt, ka tas ir Jēzus, ka tas ir viņš, kas ir sen pasludinātais un gaidītais Mesija un glābējs un pestītājs. Jesajas, pravieši Jesajas grāmatā 61. Nodaļā tur teikts, Kunga Dieva gars ir pār mani, jo Kungs svaidīs mani pavēstīt labu ziņu apspiestajiem. Viņš mani sūtīs pārsiet salaustās sirdis, vēstīt gūstekņiem brīvību un tiem, kas važās, brīvestību. Izsludināt Kunga laipnības gadu un mūsu Dieva atmaksas dienu, mierināt visus sērotājus, vērsties pie Ciānas sērotājiem, pelnu vietā dotiem rotas un sēru vietā prieka eļļu, guruša gara vietā slavas apmetni. Un Jēzus saka, tas šodien piepildās. Tas ir tieši tas, kāpēc es esmu nācis. Tad lūk, pie pestīšanas piederas ne tikai savulaik pravieša Jesajas aprakstītā pieredze, bet arī tā pieredze, kādu mums rāda tie dziedināšanas apraksti jaunajā derībā. Un kā mēs viņus varētu kategorizēt tos dziedināšanas aprakstus? Tur ir pāreja no tumsas uz gaismu. Tad, kad tie aklie tiek dziedināti, cilvēki, kas dzīvo tumsā, viņi piedzīvo gaismu. Tur ir pāreja no tā, ka mēs nespējam dzirdēt. Mēs nespējam klausīties. Mēs nespējam saprast. Un piepieši mēs varam. Mēs sākam dzirdēt. Mēs sākam klausīties. Mēs sākam saprast. Tur ir pāreja no paralīzes, no tā, ka cilvēks ir paralizēts. Viņš nespēja pakustēties. Viņš nespēja jēgpilni dzīvot savu dzīvi, un piepieši viņa dzīvē parādās jēga, tajā parādās kāda aktivitāte.
Tur ir pārēja no bailēm uz paļāvību, uz prieku. Tavas bailes tevi ir paralizējušas, bet tu sajūti, ka tu drīksti paļauties, tu drīksti priecāties par dzīvi. Šie lielie tēli, tie ir tikai tēli, kuri mēģina pateikt, ko nozīmē pestīšana. Bet kā pestīšana sākas? Kā šī vēsts iesākas jaunajā derībā? Un kā jau secinājām, pestīšana ir saistīta ar Jēzus personu. Un Jēzus, kā pats sacīja, darbojās, lai īstenotu Dieva gribu. Jo atcerieties, mēs to konstatējām, pestīšana ir tas, ko Dievs vēlas piedzīvot, redzēt pie mums cilvēkiem. Un Jēzus darbojās, lai palīdzētu tam notikt. Jāņa evaņģēlijas 6. Nodaļā mēs lasam, viņš saka, es neesmu nācis no debesīm, lai darītu savu gribu, bet tā gribu, kas man ir sūtījis. Mana sūtītāja griba ir, lai neko no tā, ko viņš man ir devis, es nepazaudētu. Bet augšām celtu pastarā dienā. Mana tēva griba ir, lai ikvienam, kas skata dēlu un tic viņam, būtu mūžīgā dzīvība. Un es to augšām celšu pastarā dienā. Kas ir šī pastarā diena? Pastarā, jeb burtiski pēdējā diena, ir tiesas diena. Tiesa grieķu valodā ir vārds krisis, krīze. Un vārds tiesāt, šis grieķu vārds krino, nozīmē nošķirt, izvēlēties, izlemt. Un no šejienes mums pazīstamais vārds kritērijs. Tas nozīmē tiesa ir tad, kad parādās konkrēts kritērijs. Kura klātesamība, šī kritērija klātesamība, palīdz ieraudzīt atšķirību un līdz ar to palīdz izdarīt vērtējumu un spriedumu. Tas ir tiesas mirklis, tas ir šī vērtējuma mirklis. Nav kritērija, viss ir tāds izplūdus, viss ir tāds kaut kāds tāds neskaidrs, Un piepieši parādās viens konkrēts kritērijs. Un šis konkrētais kritērijs pēkšņi ļauj saprast, kas ir kas. Jāņa evaņģēlī 3. Nodaļā mēs lasam par šo kritēriju. Dievs sūtīja savu dēlu pasaulē. Nevis, lai tas pasauli tiesātu, bet lai pasauli caur viņu tiktu glābt. Kas tic viņam, tas netiek tiesāts, bet kas netic, tas jau ir notiesāts, jo tas nav ticējis Dieva vienpiedzimušā dēla vārdam. Tiesas spriedums ir tāds, ka gaisma ir nākusi pasaulē. Bet cilvēki bija iemīlējuši tumsu vairāk nekā gaismu. Jau no paša Jēzus darbošanās sākuma, kopš viņa parādīšanās, kopš viņa publiskās sludināšanas, viņa personā vienlaikus īstenojās tiesa un pestīšana. Jo pati Kristus persona ir šis kritērijs. Gaisma, kura izgaismo tumsu. Nu tā, ka viss ir tumšs, viss ir pelēks, viss ir neskaidrs, un pēkšņi tur atspīd stars, un tas stars izgaismo to tumsu. Un ja Pāvilam ir taisnība, ka Kristus ir neredzamā Dieva attēls,
kolosiešu pirmajā nodaļā. Un, ja Jānim, ne tām atklāsums grāmatas, bet kas sarakstīs pirmo Jāņu vēstuli, ja Jānim ir taisnība, ka Dievs ir mīlestība, tad kļūst skaidrs, ka Kristus ir mīlestības kritērijs. Kristus ir Dieva iemiesota mīlestība, kuras klātbūtnē skaidri piepeši var ieraudzīt mīlestības trūkumu. Kristus ir tik piesātināts ar mīlestību, ka nonākot viņa tuvumā, mēs vienlaikus redzam šo mīlestību, jūtam šo mīlestību un vienlaikus jūtam un redzam savu tumsu. Jēzus iesāka savu kalpošanu un sludināšanu ar aicinājumu. Un par to mēs esam jau, man liekas, pēdējos laikos mācītāji daudz un dažādi runājuši. Viņš iesāka savu kalpošanu ar aicinājumu, atgriezieties no grēkiem, debesu valstība ir klāt. Un kā jūs lielākā daļa jau to zināt, šī frāze latviešu valodā atgriezieties no grēkiem, grieķu valodā ir tikai viens vārds – metanoeite, kuru veido vārds meta, kas ir pāri, un vārds noeo, kas nozīmē saprast, uztvert, domāt. Pāri domāt. Jēzus aicina uz citādāku lietu un pasaules uztveri. Citādāku saprašanu, pārdomāšanu, pārinterpretēšanu. Domājiet citādāk. Kā? Nu, domājiet tā, ka debesu valstība ir klāt. Kā būtu, ja jūs tā padomātu par dzīvi, ka debesu valstība ir klāt? Kas ir debesu valstība? Vēl viens tāds dīvains vārdu salikums. Debesu valstība ir tāda esība, kurā Dievs ir klātesošs, kurā visas lietas un visi procesi notiek saskaņā ar viņa gribu. Jo to arī mēs esam runājuši jau kādreiz, ka šis vārds valstība, bazileja, nozīmē tādu ķēniņu valstību, kurā kungs, valdnieks, ķēniņš ir šīs valstības garants, viņš ir šīs savas valstības likumdevējs, viņa griba nosaka visu, kas te notiek. Un viņa valstība ir tik tālu, cik sniedzas viņa griba, cik tālu viņš spēj ietekmēt cilvēku sev apkārt, tik tālu ir viņa valstība. Tad Dieva valstība ir tāda eksistence, kurā Dievs nosaka lietas, kurā viņš nosaka lietu kārtību, saskaņā ar viņa gribu. Un Jēzus saka, bet iedomājieties, tāda valstība ir klāta. Tas tā ir visu laiku īstenībā. Viņš it kā saka, nu jūs taču labi zināt, kā jūs esat dzīvojuši līdz šim. Mēs labi zinām, kā mēs esam dzīvojuši līdz šim. Ja mēs tā patinam filmu atpakaļ, mēs zinām, kā mēs esam dzīvojuši līdz šim. Un kāpēc mēs esam tā dzīvojuši, kā līdz šim? Nu, tāpēc, ka mēs esam kaut kādā noteiktā veidā domājuši par to, kas ir šī pasaule. Mēs esam ticējuši noteiktā veidā, ka lietas tā darbojās. Mēs esam sapratuši, ka lietas tā kaut kā funkcionē un darbojās. Mums katram ir savs kaut kāds redzējums, kaut kāda sava sapratne. Kas es esmu? Kas ir šie cilvēki? Kas ir pasaule man apkārt?
kāds ir vai nav Dievs. Mums katram ir konkrēti priekšstati. Un tāpēc mēs arī dzīvojam tā, kā mēs dzīvojam. Jo mēs katrs dzīvojam saskaņā ar saviem priekšstatiem. Katrs cilvēks dzīvo saskaņā ar saviem priekšstatiem. Ar savu pieredzi, saskaņā ar savu pārliecību. Mēs nevaram dzīvot nebūdami saskaņā ar savu pārliecību. Bet kā būtu, Jēzus saka, ja jūs pārdomātu, ja jūs pārvērtētu, ja jūs pamēģinātu paskatīties uz pasauli citādāk? Proti, Dievs nav jūs pametis. Viņš nav jūs atstājis. Viņš nav apvainojies uz jums. Viņš nav dusmīgs uz jums. Tieši otrādi. Viņš ir klātesošs. Savā mīlestībā, savā labvēlībā, viņš ir klātesošs. Viņam, ziniet, Jēzus saka, uz visu šo pasauli ir labs prāts. Atcerieties Ziemassvētku vēstījumu. Gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam labs prāts. Tajā mirklī, kad es saprotu, ka Dievam uz mani ir labs prāts, es iemantoju mieru. Lūk, pestīšana un tiesa vienlaikus. Tie apspiestie cilvēki, šī vārda visplašākajā nozīmē, cilvēki bez spēka, cilvēki bez iedvesmas, cilvēki, kas ir nomocījušies fiziski, emocionāli, garīgi, sociāli, ekonomiski. Cilvēki, kas ir sasaistīti ar neskaitāmām iekšējām un ārējām važām. Tie cilvēki klausījās Jēzu, ko viņš stāsta par Dievu, kā Dievs attiecas pret cilvēkiem un šo pasauli, un viņi tajā sadzirdēja labu vēsti. Viņi tajā sadzirdēja evaņģēliju. Tie nomocītie cilvēki. Viņi bija tā nomocījušies, viņi kā kaut kādu labu vēstu uztvēr to, ka Dievs vismaz mūs nemoka. Nu, mēs te viens otru mokam, paši sevi, bet Dievs vismaz mūs nemoka. Viņš ir par mums un viņš ir ar mums. Un saprotiet, ļoti neparastā veidā, Kristus dzīves, lūk, visa šī viņa iemiesotā evaņģēlija rezultātu apraksta arī atklāsums grāmata. Es nezinu, cik jūs paši esat izlasījuši vai neesat izlasījuši atklāsums grāmatu, bet tur ir tas, mācītais Linārds vakar mums iedeva tādu ātru pārskrējienu pārstāstu, bet tur ir tāda epizode, izceļš karš debesīs. Jānis redz vīziju. Debesīs izceļas karš, un arcaņģēlis Mihaēls un viņa eņģeļi sāk karu ar pūķi. Un pūķis un viņa eņģeļi karoja. Bet viņam nepietika spēka, un tie zaudēja savu vietu debesīs. Milzu pūķis tika satriekts. Sensanā čūska, ko sauc par velnu un sātanu, kas maldina visus pasaules iedzīvotājus, viņš tika nomests, un līdz ar viņu nomesti viņa eņģeļi. Tad es dzirdēju skaļu balsi debesīs. Ir atnākusi pestīšana. Mūsu Dieva spēks un valstība un viņa Kristus vara, jo ir nomests mūsu brāļa apsūdzētājs. Kas apsūdzēja tos mūsu Dievu priekšā dienām un naktīm. Iedomājieties, kaut kas apsūdz tevi dienām un naktīm, kaut kas kremt tavu sirdi, tavu sirdsapziņu, kaut kas visu laiku tev drillē, tu esi slikts, tu nekam nederi, tu neesi vajadzīgs, tu esi ļauns, tu esi grēcīgs, Dievam tu neesi neko vērts un vispār tu neesi nekas, un šitas maļās un drillē tevi caurām dienām un naktīm. Un tas tiek nomests.
un tas tiek patriekts. Un iestājas tāds klusums un tāds miers sirdī. Un tu saproti, Dievs netur uz mani ļaunu prātu. Viņš nav uz mani dusmīgs vai apvainojies. Viņš ir labs. Viņš ir mīlestība. Un redziet, tas ir tas dīvainais, ko tā var būt grūti saprast. Kā tas tā var būt? Ka iedomājieties, Jānis, nu tā kā stāv uz zemes un skatās debesīs, un tas karš tur notiek debesīs, un tagad to pūķi, to velnu no debesīm patriec, un viņš nokrīt uz zemes. Un sāk plosīties šeit, kā mēs tur varam lasīt Jāņa atklāsmes grāmatā. Viņš sāk to ņemšanos pa zemi. Bet neskapēc tas, ka viņš no debesīm tiek notriekts uz zemes, tur vajadzētu teikt, ārprāts, ko tad tagad darīt, kur lai laižās, ļaunums nāk virsū. Bet ir otrādi. Tas mirklis, kad Sātans tiek patriekts no debesīm un nomests uz zemi, Jānis tajā brīdī izdzird balsi, kas saka, pestīšana ir notikusi. Kāpēc pestīšana tiek saistīta ar to, ka Sātans tiek izdzīts no debesīm un nomests uz zemes? Kāpēc? Ļoti vienkārši iemesli dēļ patiesībā. Tāpēc, ka normālos apstākļos, respektīvi senā cilvēka priekšstatos, debesīs kas dzīvo? Dievs. Mēs taču arī tēvreiz iesākam ar vārdiem mūsu tēvs debesīs. Iedomājieties, ja mums būtu lūkšana jāiesāk mūsu tēvs un Sātans debesīs, jo viņš pirms tam tur bija. Nu, pirms viņš tika patriekts no debesīm uz zemi, debesīs dzīvoja arī Sātans. Velns. Mums būtu jāzīst šī realitāte. Debesis tur ir gan Dievs, gan velns. Bet te debesis tiek attīrītas no Sātana, no velna. Citiem vārdiem. Mūsu priekšstatos Dievs dzīvo debesīs. Un mūsu dabiskajos priekšstatos Dievs ir ambivalents. Jeb vienkārši sakot, Dievs ir vienlaikus gan labs, gan ļauns. Dieviņš mani mīl, uz to mēs ceram, bet vienlaikus Dieviņš man arī var ellē nosūtīt. Un ja man kaut kas slikts notiek, nu visticamāk Dieviņš soda tevi. Un mēs vēl bērniņam sakam, nu tu uzmanīgi, Dieviņš skatās. Un ja tu kaut ko izdarīsi, nu tad tu zini, dabūsi pa zobiem no Dieviņa. Nu tā mēs, protams, nesakam, mēs to tā kaut kā mīlīgi, bet ideja tur ir iekšā. Dieviņš priekš mums ir ambivalents. Viņš spēja būt labs un viņš var arī izdarīt ļoti sāpīgi. Tad lūk, pestīšana ir tajā mirklī, kad šis priekšstats par Dievu tiek attīrīts no ļaunuma, kad Sātans tiek izdzīts no debesīm, kad nekas vairs neaizsedz skatu uz to, ka Dievs ir labs. Un redziet, Jēzus patiešām darīja visu iespējamo, lai tiem nogurušajiem cilvēkiem, lai tiem apspiestajiem cilvēkiem apliecinātu Dievu mīlestību un labvēlību. Un mēs zinām, ka šajā apliecināšanā Jēzus pastāvēja līdz galam, līdz pat krusta nāvei. Viņš neatteicās no šīs mīlestības apliecināšanas tiem nabaga cilvēkiem. Viņš neatkāpās no tās līdz pat galam. Viņš bija kopā ar muitniekiem, prostitūtām, dzērājiem, spitālīgajiem, marginalizētajiem, visādiem dīvainiem. Viņš visiem un īpaši tiem cilvēkiem teica, Dievs ir labs. Un par to viņi piesit krustā.
un viņš gāja uz to, jo viņš uzskatīja par svarīgāku savā apliecināšanā pastāvēt līdz galam. Neatteikties no tā, ka viņš piedāvā piedzīvot Dieva mīlestību cilvēkiem. Un tāpēc Pāvils vēstulē Filipiešiem raksta, kur vien ir kāda aizstāvība Kristū, iedrošinājums mīlestībā, kopība garā, ja ir kāda iejūtība un līdzjūtība, piepildiet manu prieku, būdami vienprātībā, kopīgā mīlestībā, vienoti dvēselē un domās. Lai jūsos ir tādas pašas domas kā Kristu Jēzu, kas būdams Dievu veidā neuzskatīja, kā satveram laupītāji būt vienādam ar Dievu, bet sevi iztukšoja, pieņēmis kalpa veidu un tapis pēc cilvēka līdzības. Un būdams tāds pats kā cilvēks, viņš pazemoja sevi, kļūdams paklausīgs līdz nāvei. Līdz pat krusta nāvei. Viņš konsekventi gāja šo mīlestības apliecināšanas ceļu, un Pāvils saka, dariet tā, darīsim tā arī mēs. Savukārt apspiedēji, jo tas tā kaut kā mēs pamanāmies sabiedrībā, tā iekārtoties, ka ir kādi, kas ir privileģētāki, un tad viņi cenšas dzīvot uz mazāk privileģēto rēķinu, un tad viņiem ļoti nepatīk, ka viņi zaudē savas pozīcijas. Tie apspiedēji, kuri darīja visu, lai savus līdzcilvēkus paverdzinātu, pār viņiem paaugstinātos, viņus ļaunprātīgi izmantot, tie cilvēki šādu Jēzus runāšanu un rīcību nevarēja izturēt, nevarēja ciest, jo pirmkārt tā grāva visu līdz šim rūpīgi uzbūvēto sistēmu, jo tur bija jābūt ļoti skaidriem kritērijiem, kāpēc šitos drīkst čakarēt, kāpēc šitos drīkst ļaunprātīgi izmantot, kāpēc drīkstu šito rēķinu dzīvot, kāpēc šitos ir jātriec projām, tur bija ļoti rūpīgi argumentēt uzbūvēt sistēmu. Un Jēzus tagad nāk un ir kopā ar visiem, un viņš nešķiro tur cilvēkus, un viņš neievēro šīs normas, šīs robežas, viņš jauc visu kārtību. Un tāpēc tiem cilvēkiem nepatika tas, ko Jēzus dara, un otrkārt, tas uzrunāja, tas darīja tramīgu arī viņu pašu sirdsapziņu. Nu, viņi taču beigās bija cilvēki. Nu, viņi taču beigās sāka saprast, ka tas, ko viņi dara, nu nav labi. Un kā jau es teicu, Jēzus kļūst par to kritēriju. Viņš ar visu to savu dzīvi kļūst par to kritēriju, iepretim, kuram tu sāc saprast bāds, bet nu kaut kā tas, kā es daru, ir tik stulbi, tik nepareizi. Un tāpēc uz Jēzus klātbūtni un uz Jēzus sludināto šie cilvēki ļoti bieži reaģēja ar dusmām un naidu. Tāpēc, ka cilvēkiem jau nekad nepatīk ieraudzīt par sevi to nesmuko patiesību. Un tad tas, kurš to nesmuko patiesību tev pastāsta, tad tu reaģē uz šo cilvēku ar zinām neapmierinātību. Tā iesākās Jēzus sludinātā pestīšanas vēsts. Viņš teica, pamēģiniet paskatīties citādāk. Paskatieties uz mani, viņš teica. Kā es eju, kā es runāju, kā es dzīvoju, tur ir tā Dieva valstība. Te viņa te pat ir. Bet kā šī pestīšanas vēsts turpinās? Pāvils, atceramies, tai pašā vēstulē kolosiešiem rakstīja, ka Jēzu Kristu mājo visa Dieva pilnība miesā. Tātad
Kristu, tur tā visa tā lieta ir redzama. Visa tā Dieva būtība tur Jēzu atklājas. Bet mēs zinām, ka Jēzus tiek piesists krustā. Kas notiek ar šo Dieva iemiesoto pilnību pēc Jēzus nāves? Vai tā pazuda? Vai tā bija lemta izplēnēšanai, kā jebkas cits, ko nes mūsu cilvēciskā miesa? Nu, dzīve beidzas, atmiņas izbalo lēnām. Viens kārtējais mūžs ir lemts aizmirstībai. Ne šajā gadījumā. Apustuļu pieredze ir tāda, ka nāvei pār Dieva pilnību nav nekādas teikšanas. Nāve nespēja iznīcināt to mīlestības pieredzi, kuru piedzīvoja Jēzus sekotāji. Tas ir stāsts par augšāmcelšanos. Tāda dzīve, kurā atklājas Dieva pilnība, tāda dzīve turpinās arī pēc nāves. Tur ir kaut kāds miršanas datums, ir kaut kāds tur nāves fakts konstatēts, tas neko nemaina. Dzīve, kurā atklājas Dieva pilnība, Dieva mīlestība, tāda dzīve turpinās arī pēc nāves, tā turpina savu iespaidu, tikpat lielā mērā kā pirms vai pēc. Vēl vairāk, Dieva labvēlīgā un mīlestības pilnā klātbūtne, kuru mācekļi sākotnēji piedzīvoja, nu tā lokalizēti, Jēzu Kristu, pēc viņa nāves kļuva piedzīvojama mācekļos pašos. Piepeš to sāk apzināties sevi. Vispirms viņi skatījās uz Jēzu un brīnījās un baudīja un priecājās un labprāt piedzīvoja to visu, ko viņš iemiesoja. Bet pēc viņa nāves viņi lēnām sāk to tā kā apzināties sevī pašos. Un tas ir stāsts par vasaras svētkiem. Saņemt svēto garu nozīmē iemantot konkrētu pieredzi, kura pēc Jēzus nāves un augšām celšanās kļuva pieejama arī viņa sekotājiem. Tā ir konkrēta pieredze. To, ka runa ir par pieredzi, apliecina arī Pāvila lietotais salīdzinājums ar augli. Viņš runā par svētā gara augli. Un Pāvila ieskatā tam ir 9 sastāvdaļas. Galatiešu 5. Nodaļā to var izlasīt. Gara auglis ir mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība, savaldība. Tā ir pieredze. Tā ir reāla pieredze. Mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība, savaldība. Tas ir svētais gars. Tas ir svētā gara rezultāts mūsos. Normāla pieredze. Un varētu sacīt, ka gara darbības rezultātā cilvēkā veidojas noteikta pieredze, proti tiesas un pestīšanas pieredze. Jā, savas tumsas, savas nemīlestības apzināšanās pieredze, un vienlaikus arī Dieva tuvuma, Dieva gaismas, viņa mīlestības izjūta. Šīs abas lietas, tiesa un pestīšana, vienas monētas, divas puses. Šo procesu varētu aprakstīt arī varbūt mazliet no otra gala. Varētu arī uz to paskatīties tā. Iedomājieties, mācekļi.
vairākus gadus kopā ar Jēzu. Klausās, skatās, kaut ko piedzīvo. Sāk apzināties sevī notiekam pārmaiņas. Kā tas var būt, ka Jēzus nav vairs mūsu vidū, bet tieši tagad ar mums sāk notikties tās nozīmīgās pārmaiņas? Mēs sākam domāt citādāk, mēs sākam uztvert citādāk, mēs sākam saprast citādāk. Attiecīgi, mēs attiecamies viens pret otru citādāk. Mainās mūsu uzvedība, rīcība. Kā tas tā var būt? Viņa te nav fiziski ar mums, bet pārmaiņas mūsos notiek. Un atbilde priekš viņiem nebija tālu jāmeklē. Viņi teica, nu bet tas taču ir Dieva roh, Dieva gars, pneuma, Dieva elpa, dvaša, vējš. To nevar redzēt. Tas ir tas skaistais ar vēju metaforu. Vēju pašu tu nevar redzēt, bet tu var redzēt viņa darbības sekas. Tu var viņu sajust. Viņš pūš. Nav šī gara. Nav pestīšanas. Nav šīs pieredzes. Nav Dieva valstības klātbūtnes izjūtas. Ļoti vienkārši. Dieva valstība, Dieva gars ir šī konkrētā pieredze. Tāpēc jau Jāņa evaņģēlī 3. Nodaļā ir tie vārdi, ka tas, kurš nepiedzimst no ūdens un gara, nevar ieiet Dieva valstībā. Nu kā, nu Dieva valstība ir konkrēta pieredze. Tev nav pieredzes, tev nav valstības. Šo garu, šo Dieva labvēlības un mīlestības klātbūtnes pieredzi, kā mēs viņu dabūjam? A to nodod cilvēks uz cilvēku. Jeb kā vēlāk formulēs reformācijas laika, luteriskie teologi, caur vārdu un sakramentu. Respektīvi caur pasludinājumu, un šī pasludinājuma apstiprināšanu caur kādu fizisku, materiālu zīmi. Kristība ūdens vai vakarēdien maize un vīns. Piedzimšana ūdenī un garā nozīmē, ka Dieva labvēlība un mīlestība ir ne tikai sadzirdēta, ka kāds to stāsta, bet šī pieredze tiek nostiprināta. Tā tiek nostiprināta sakramentā. Šī gara, jeb, atcerties, mīlestības, miera, prieka, izturības, krietnuma, labestības, uzticamības, lēnprātības, savaldības, pieredzes, nostiprināšanā, ir svarīga arī tā kristīgā kopiena, kurā šī pieredze pirmoreiz radās. Ir kaut kādi konkrēti cilvēki, kuri to piedzīvoja. Viņi zin, kas tas ir. Un tad, kad atnāk kāds un saka, es arī zinu, kas tas ir, tad tie cilvēki saka, pastāsti mums, apraksti mums, kas tas ir, kā tas izskatās priekš tevis. Un tad viņi secina, jā, tas ir līdzīgi, tas ir tas pats. Vai viņi secina, draugs, tev nav ne jausmas, par ko tu runā. Es atceros, ka fiziķis Vjačeslavs Kaščējevs kādā radioraidījumā stāstīja, ka zinātnes vidē parasti konstatē, vai zinātnieks ir sasniedzis izcilību. Un izrādās, ka tās nav tikai publikācijas vai kāda atklājumi, kur aprakstīt viņa pētījumi. Runa nav tikai par viņa iegūto izglītību, cik viņam tur grādi visādi ir. Runa nav tikai par kādiem formāliem parametriem. Tie nav vienīgie kritēriji, pēc kuriem tiek konstatēts, vai zinātnieks ir sasniedzis izcilību. Liela nozīme esot intervijai ar šo cilvēku. Proti,
attiecīgās nozares līdzšinēja labākie eksperti satiekas un runā ar potenciālo atzinības kandidātu. Viņi runā, lai saprastu, vai viņā ir tāds pats gars pēdiņās. Tāds pats gars, tā pati izjūta, tā pati pieredze, kas tajos cilvēkos. Vai arī viņš saprot, izjūt un tver lietas līdzīgā veidā, kā izcilību sasniegušie pirms viņa. Pāvils rakstīja korintiešiem, atdariniet mani, tāpat kā es Kristu. Citiem vārdiem, man ir kaut kāda pieredze. Skatieties uz mani, viņš teica. Mēģiniet uztvert, kas tas ir. Atdariniet mani, jo mana pieredze nāk no paša Kristus. Un tad viņš viņus vēl brīdināja un teica, nepievilieties. Ļauna sabiedrība samaitā krietnus tikumus. Ir baigi no svara, ar ko tu esi kopā. Jo mums ir tendence atdarināt vienam otru. Mums ir tendence skatīties vienam uz otru un darīt tā kā citu. Tāpēc ir ļoti no svara, ar kādiem cilvēkiem mēs esam kopā. Ja mēs esam kopā ar cilvēkiem, kuri kaut ko zina, saprot, ir piedzīvojuši mīlestību, mēs visticamāk kļūsim līdzīgāk viņiem. Ja mēs esam vidē, kurā cilvēki ir nelaipni, naidīgi, agresīvi, mēs agri vai vēl kļūsim līdzīgi viņiem. Kādas citas draudzes locekļus apustulis savukārt mudināja dzīvot tā aicinājuma cienīgi, ar kuru esat aicināti. Kā tas izskatās? Proti, visā pazemībā, lēnprātībā un pacietībā ar mīlestību panesdami cits citu, dedzīgi sargādami vienotību garā, uzturēdami to ar miera saiti, viena miesa. Viens gars. Tāpat kā vienai cerībai jūs savā aicinājumā esat aicināti. Viens kungs, viena ticība, viena kristība, viens dievs un tēvs visiem, kas ir pāri visiem, cauri visiem un visos. Ikvienam mums ir dota žēlastība tādā mērā, kādu Kristus to piešķīris. Citiem vārdiem sakot, tā man izjūta, vai, kad es domāju par šo jēdzienu pestīšanu, tad man liekas, ka būt atpestītam cilvēkam nozīmē apzināties un atzīt sevi esošo ļaunuma potenciālu. Mūsos katrā ir ļaunuma potenciāls. Tas izpaužas ik pa brīdim, tas izpaužas ik pa laikam. Mēs to zinām. Mēs to apzināmies. Mēs ar to rēķinamies. Bet mums ir žēl. Mēs saprotam, tas ir stulbi. Mēs negribam tā dzīvot. Mēs gribam dzīvot citādāk. Būt par atpestītu cilvēku nozīmē zināt un personīgi pieredzēt, ka Dievs ir labs, ka Dievs cilvēkam ir labvēlīgs un sniedz savu mīlestību. Un tieši tādēļ, būt par atpestītu cilvēku nozīmē būt pārliecinātam un piedzīvot, ka ir iespējams pakāpeniski mazināt cilvēka ego to ārdošo ietekmi uz savu un citu cilvēku dzīvēm. Ir iespējams mainīties. Kā rezultātā ne tikai es kā indivīds, un ne tikai cilvēku kopiena, bet visa radītā Dieva pasaule iegūst lielāku brīvību. Iegūst lielāku iespēju īstenot
tajā ielikt to dzīvības potenciālu. Tāpēc, ka mēs to nespējam, mēs nespējam realizēt sevī ielikt to potenciālu, tāpēc, ka tur viss ir sabeigts. Tur viss ir kaut kā sabrucis daudz un dažādu iemeslu dēļ. Tur tās ļaunuma deformētās struktūras ir tik jaudīgas. Viņas ieraudzīt, viņas atzīt, viņas nožēlot, viņas negribēt un vienlaikus apzināties, ka Dievs ir mums labvēlīgs. Viņš ir mūsu pusē. Viņš grib manu dzīvi mainīt, darīt to jēgpilnāku un labāku. Un Pāvils raksta, es domāju, ka šī laika ciešanas ir nenozīmīgas tās nākamās godības priekšā, kas mums tiks atklāta. Arī visa radība ilgodamās gaida, kad Dieva dēla atklāsies godībā. Iedomājieties, Pāvils saka, ir grūti, bet tas potenciāls mūsos, kas ir ielikts, nu tam ir tāda jauda. Nu visa pasaule gaida, kad beidzot tur šķilsies laukā. Jo radība ir pakļauta iznīcībai nevis labprātīgi, bet pēc tās pakļāvēja gribas. Un tā ir cerība, ka tā no iznīcības verdzības tiks atbrīvot Dievu bērnu godības pilnai brīvībai. Mēs zinām, ka visa radība līdz pat šim laikam nopūšas un cieša radība mokas, bet nevien viņa vien, arī mēs, kas esam saņēmuši gara pirmos augļus, pie sevis nopūšamies, gaidīdami uz savām dēlu tiesībām mūsu miesas izpirkšanai. Un pirmajā Jāņa vēstulē autors raksta, mīļotie, tagad mēs esam Dieva bērni, un vēl nav atklājies, kas mēs būsim. Zinām, ka tad, kad tas atklāsies, mēs būsim līdzīgi viņam. Mēs redzēsim viņu tādu, kāds viņš ir. Iedomājieties, kādu perspektīvu iezīmē jaunā derība. Viņa sāk ar to, ka tā konstatē, cik brīžiem nožēlojamā stāvoklī mēs atrodamies. Un tad nāk Kristus un iesaka mums paskatīties citādāk uz dzīvi. Iesaka pamanīt, ka Dievs ir tepat, ka Dievs ir labs un labvēlīgs. Mēs neesam viens otram ienaidnieki. Un nav vispār ienaidnieku. Un Dievs saka, tevi ir tāds milzīgs potenciāls. Tur ir tāda jauda iekšā. Tur vēl ir tāda nākotne. Ne tikai tev, mums, visiem, visai pasaulē. Un tas notiks. Un tas ir tas lielais griezums, ko, manuprāt, rāda arī Jāņa atklāsmes grāmata. Lai kāda šausmas tur tiek aprakstīts, lai kā tur... Patmas Jānis tur raksta visas tās briesmas, kam tur cilvēki iet cauri. Tas pāri ejošais vēstījums ir. Mēs varam iziet cauri dejieb kam. Dievs ir ar mums. Tur nav variantu. Tur vienkārši būs jaunas debesis un jauna zeme. Lēnām un pamazām, bet neatlaidīgi. Dievs dara savu pestīšanas darbu. Nu, lūk, to, manuprāt, nozīmē pestīšanu. To, manuprāt, nozīmē būt ticīgam cilvēkam. To, manuprāt, nozīmē būt kristīgam cilvēkam. Saredzēt, ka Kristus personā patiešām šis absolūti jaunais vēstījums parādījās tik iemiesots un tik īstenots.
Un tieši caur to, ka tika īstenots līdz galam, tas spēj sasniegt, iekustināt, aizkustināt, iededzināt arī mūsu sirdis. Un lēnām un pamazām sākt arī kaut kādas pārmaiņas mūsos. Vai jums ir jautājumi? Ir jautājums. Tad teica, kad neskatieties uz sevi, neskatieties tajā grēkā, kas ir tevī, tajā ļaunamā, kas ir tevī. Jo nekas, nekas labs no tā nesanāks. Tev jāskatās uz Jēzu Kristu, uz viņu gaismu, un tad tu mainīsies. Un šajā sakarībā, man liekas, ka to akcentu vairāk vajadzētu novērst no sevis, no tā, kas tevī ir, no tā potenciāla. Tas ļauno potenciāls uz to, lai starp tevi un Jēzu nebūtu nekas pa vidu. Jo Dieva valstība ir tuvums Dievam. Un starp tevi un Dievu var būt divas lietas. Vai nu tavs grēks, kas tev tad ir jānožēlo, vai tā ir alga dievība, kas ir visdarādākajās izpausmēs, piemēram, tajā piemērā par to bagāto cilvēku, kāpēc viņš nevarēja kļūt un nokļūt Dieva valstībā. Ne jau viņa bagātība ir tas čērsis, bet tas, ka viņš tur kaut ko, jebko citu, piemēram, savu bagātību, par augstāku kritēriju savā sirdī, dziļu sirdī, par tām, par to gaismu, kas ir Dievā. Tā ir tas mans komentārs. Tātad tas nav jautājums, bet komentārs. Jā, tas komentārs. Āmen. Labs komentārs. Paldies. Vispirms tur un tad tur. Es ceru, ka es sapratu jautājumu, tātad vai Sātana izdzīšana no debesīm ir tāds mītisks priekšstats, vai ne, vai tam ir saistība ar Jēzus nākšanu šajā pasaulē, respektīvi, vai tas ir subjektīvs vai objektīvs notikums, ja? Nu redziet, no vienas puses tas ir subjektīvs notikums, tādā nozīmē, ka tie ir mūsu priekšstati. Tie ir mūsu priekšstati par Dievu, par labo, par ļauno, par to, kur Dievs atrodas, par to, kāds viņš ir. Tie ir mūsu priekšstati. Bet šie priekšstati ir visnotaļ universāli. Un kā jau mēģināju sacīt, normālā, dabiskā cilvēkā šie priekšstati ir ambivalenti, pretrunīgi, pretēji. Dievs ir vienlaikus labs un vienlaikus varbūt ļauns. Kristus nākšana ir objektīvs notikums, bet šī objektīvā notikuma rezultāts, diemžēl, pie dažādiem cilvēkiem ir dažāds. Vieni cilvēki ticēja tam, ko Jēzus saka. Vieni cilvēki uzticējās tam, ko viņš saka. Vieni cilvēki piedzīvoja to, kā atbrīvošanu un pestīšanu. Citi nebūtu nē. Tas nozīmē, ka Jāņa atklāsmes grāmatā aprakstītā Sātana izdzīšana no debesīm, ir tāda cilvēka skatījums, kurš ir piedzīvojis pestīšanu.
Jānis ir piedzīvojis evaņģēliju. Viņš ir piedzīvojis, ka Dievs ir labs. Un viņš apraksta šo pieredzi, kas no vienas puses ir objektīva, jo Dievs ir labs, bet vienlaikus tā objektīvā realitāte subjektīvi ir jāpiedzīvo. Tas tāpat kā sāktu spīdēt saule, bet mēs, piemēram, sēdētu kādās aptumšotās telpās. Ārā spīdētu saule, tā būtu objektīva patiesība, bet mēs turpinātu sēdēt aptumšotās telpās. Un pēkšņi kāds ienāk no ārā un teikt, klausieties, ko jūs te sēdiet? Ejiet ārā, tur saule spīd. Mēs teiktu, tu zini, beidz savu demagoģiju vienkārši, ja? Mums te pat labi ir un vispār. Kas tu tās vispār esi? Tu vispār neesi mūsējais. Kāpēc mums vispār tevī būtu jāklausās? Tā kā tas ir vienlaikus objektīvs un vienlaikus ļoti subjektīvs notikums. Objektīvs tas ir tādēļ, ka Dievs ir labs, bet subjektīvs tas ir tāpēc, ka ne viss to spēja tā piedzīvot. Vai es atbildēju uz jautājumu? Daļēji. Subjektīvi. Nu labi, mēs varam, jā. Nē, nu tas, ka Sātans, jeb šis kritušais eņģelis, vai kā lai viņu nosauc, nu viņš jau ir tomēr garīga būtne. Viņš ir tā kā piederīgs debesīm, ja? Bet tas nav tā, kas, teiksim, nu vispār jau ir mazliet grūti runāt par Sātanu un eņģeļiem un dēmoniem, jo tā ir Bībelē tāda diezgan vēlīna parādība. Viņi kā tādas, kā tāds realitātes apraksts parādās diezgan vēlīni vecajā derībā. Tikai pēc Babilonijas trimdas tur sākās runas par eņģeļiem un tā tālāk. Līdz ar to tas ir tāds mēģinājums aprakstīt, kāpēc pasaule ir tāda, kāda viņa ir. Un vienā brīdī tā izjūta, ka ļaunums nu, ir reāla lieta, un šo ļaunumu potenciālu, ka tas tiek asociēts ar kaut kādu būtni, kā vārdā Sātans vai Velns vai kā citādāk, nu, tas vienā brīdī parādās, jā. Bet tas, ko Lūk mēģina pateikt jaunā derība un īpaši atklāsmes grāmata, ka ļaunums nav Dievam piemītoša kategorija. Ļaunums ir cilvēkiem piemītoša kategorija. Tāpēc tādā nozīmē ļaunums tajā subjektīvajā pārdzīvojumā tam Jānim, tas Sātans tiek no debesīm izdzīts un nodzīts uz zemes. Un ar to domu, ka ja ļaunums kaut kur ir, tad ne jau Dievā ļaunums ir. Ļaunums ir te starp mums, mēs esam tie, kas daram viens otram pāri. Nu ne jau Dievs dara mums pāri, mēs viens otram daram pāri. Tā ir tā pamata ideja. Tur bija otrs jautājums, jā. Man bija jautājums, kāpēc tik ļoti tomēr ir Luters pretstatījis evaņģēliju un baušus, un no šajienas arī tas izrietošais pretstatījums. Svētajos rakstos, teiksim, Pāvila vēstules un atklāsmes grāmata, un vispār gribēju jautāt, vai jaunrads procesā radot kaut ko jaunu, un tad mēs nojaucam, nerodas arī šis jaunais, jo mēs nevaram radīt kaut ko jaunu, ja mēs kaut ko arī nesen neizjaucam. Jā, atbildot uz pēdējo jautājumu, vai jaunrads procesā, kaut ko jaunu radot, mēs neizjaucam kaut ko iepriekšējo un tādējādi neradam kādu ļaunumu. Gan jā, gan nē. Protams, mēs kā cilvēki, kas esam ierobežoti savā izpratnē un savā spējā redzēt kopainu, visu kopainu, mēs jau nevaram zināt uz priekšu, vienmēr, vai tas, ko mēs tagad uzradīsim,
vai tas ilgtermiņā būs absolūti labs, vai arī otrādi tas, ko mēs nojauksim, ka tas ilgtermiņā būs kaut kas labs. Droši vien, ka būt par cilvēku neapšaubām nozīmē dzīvot nemitīgi starp labo un ļauno. Būt par cilvēku un darboties šajā pasaulē nozīmē saskarties ar savas rīcības sekām. Un tās ir gan labas, gan ļaunas. Tas tā, es domāju, noteikti ir. Nu, piemēram, Padomju Savienības sabrukums un atkal neatkarīgu valstu izveidošanās ap, teiksim, Krieviju vai Padomju Savienības teritorijā. Nu, tas bija tāds, zināms, jaunradas process. Tur gan bija tāda objektīva apstākļa, gan tur cilvēki paši pielika savu roku, lai tas tā notiktos. Nu, tur sabruka kaut kas. Bet mēs jau gribētu domāt, ka tur sabruka kaut kas ļauns, tur sabruka kaut kas slikts, un ka tā rezultātā radās kaut kas labāks. Ja, vai piemēram, nu, nezinu, tāds ekstrēms piemērs, kā nacistiskās Vācijas sagrāvi otrā pasaules kara laikā, teiksim, šī režīma sabrukums. Nu, mēs jau gribētu domāt, ka tas ir labi, ka tas pārstāja eksistēt, un ka tā vietā mēs spējām izveidot kaut ko labāku. Bet tas vienmēr ir ar tādiem blakus efektiem. Vienmēr pārmaiņu laikos kādi cieš un kādi kaut ko iegūst, kādi bēdājās un kādi priecājās. Tas tā neizbēgam vienmēr būs uz priekšu. Jautājums tikai, vai mēs ņemam to vērā. Un man liekas, nu, cik lielā mērā mēs ņemam vērā, ka tad, kad kaut kas mainās, ka ir kādi cilvēki, kuri tā rezultātā cieš, vai mēs pamanām viņu ciešanas. Un ko mēs darīsim tagad ar tiem cilvēkiem, kuri šo pārmaiņu rezultātā cieš? Vai mēs būsim saprotoši, iejūtīgi, vai viņiem atradīsies vieta tajā jaunajā kārtībā? Ja, tas ir tāds, manuprāt, izaicinājums. Kas attiecās uz Luteru, kāpēc viņš izdarīja šo pretnostatījumu starp baušļiem, jeb bauslību un evaņģēliju. Manuprāt, viņa gadījumā tie bija ļoti konkrēti iemesli. Tā bija viņa paša garīgā pieredze. Viņš dzīvoja laikos, kad, nu, būdams arī mūks un dzīvodams saskaņā ar noteiktu kārtību, noteiktiem kanoniem, noteiktiem priekšstatiem, gan sava ordeņa ietvaros, gan vispār, kā kristīgā baznīca tajā laikā skatījās, kādam ir jābūt cilvēkam. Nu, tur bija ļoti daudz dažādas prasības, labas prasības, pareizas prasības, kuras viņš centās pēc labākās sirdsapziņas realizēt un nemitīgi atdūrās pret vienu lietu, pats pret sevi. Pret savu vājumu, pret savu deformāciju, pret savu nevarēšanu, negribēšanu. Un tas ir tas, kas tur iepriekš sākumā tika sacīts. Mēs agri vai vēl atduramies paši pret sevi. Un tad ir jautājums, cik ilgi mēs turpinam sevi mānīt. Ka nu viss jau ir kā kārtībā, galvenais tur pamainīt šitos likumus un tos likumus, un tad jau es varēšu to izdarīt. Bet vienā brīdī mums ir jābūt godīgiem un jāsaka, nē, es pats esmu šķērslis, es pats esmu strupceļš, es esmu nonācis pats pie sevis un strupceļā. Un tad piepeši Luters to skatu lūk pavērš no sevis, no savas ņemšanās ap visiem tiem priekšstatiem un ņemšanās ap sevi un savu vēlmi tur visu to izdarīt. Viņš piepeši savu skatu vērš uz Dievu, viņš savu skatu vērš uz Kristu. Un piepeši viņš saprot, ka bāc, Dievs jau mani pieņem. Viņš jau mani pieņem tādu, kāds es esmu. Un tas pārdzīvojums, tas evaņģēlijs, Luteram ir tik liels un tik atbrīvojošs. Un te atkal tas pestīšanas, atbrīvošanas jēdziens, tas ir tik liels, tik atbrīvojošs,
ka Luters vairs neskatās uz sevi, bet viņš turpmāk skatās tikai uz Kristu, un viņa vienīgā rūpa ir, ka mēs visi skatāmies tikai uz Kristu, jo tad viņš saprot, cik tas ir atbrīvojoši, ka tu vairs nefokusējies pats uz sevi un savu varēšanu, bet tu fokusējies uz to, ka tevi kāds mīl, un tad, kad tu to sajūti, ka tevi kāds mīl un pieņem, tas atraisa tevī visu potenciālu. Tas maina tavu dzīvi, tas ļauj tev sākt spēt darīt to, ko tu agrāk nespēji. Un tagad man jau māja ar karogiem un rokām un visu iespējamo, ka esmu pārtērējis laiku, acīm redzot. Bet tāda tā pestīšana ir tik aizraujoša, tik interesanta, ka, ja tu viņā nonāc, tu vairs nespēji no viņas tikt vaļā. Kas man tagad jādara? Paldies! Interešu darbnīcas esot, Linards nāk kaut ko sacīt.